kaut kādu interesantāko piedzīvojumu meditāciju. Es zinu, ka tas bijusi visu pasaulē. Nu, kaut kas tāds piedzīvojums. Tāds guru ašrama noteikti, jo mums bija tā, ka tur, tur tās meditācijas, piemēram, arī tā kā tu teici, varbūt tev no rīta ir tāds struggle, jo vai tā savu, nu, kaut kā vat nav, tu nevar nosēdēt. Jo mums arī tā asociācija ir tas, ka meditācijā tev ir jāsēž, jā. Tur ļoti aktīvi notiek meditācijas. Nezinu, nu, atceries, retrītos mēs esam šur tur purinājušās, lēkājuši, jā. Tas ir arī meditācijas veids. Jā. Ja, dejošana, viss kaut kas tāds, un tur ļoti, ļoti bija čantings, visus omnamaši, vai un iedomājies, tu sēdi, ja, tur stundas trīs, tu vienkārši čanto, un tu vari iedomāties, tā kā omnamaši, vai, tāds, un iedomājies 15 tūkstoši cilvēku kopā. Tas nav tā, ka tu vien pats, ja, un, tas, un tu ieeji ritīgā transā, īstenībā, tu tāds, tu vienā brīdī tu saproti, ka tev muta vienkārši kustās, doma tev nav, jo, nu, viņas fiziski nevar būt, tāpēc, ka tu visu laiku, un tu esi pārgurs no tā čantinga, nu, iedomājies, tā kā dziedāt 3 stundas tev visu laiku, un, jā, bet baigi tāda, nu, kosmiska sajūta tādā ziņā, ka nekā nav, ka tas tikai kaut kāds tonis tāds notiek apkārt, un tu tāds vienkārši sāc skatīties, nesaproti, kas notiek, baigi, tas bija interesanti, jo mēs, mums bija 5 dienas šitādas meditācijas, tā, ka tā no rīta līdz vakaram, nu, ar kaut kādiem pārtraukumiem tur ēšanai, tur kaut kādiem, jo, bet tā, tu, ka apsēdies, tad tur tikai aiziet tas čans, un tās ļoti, ļoti spēcīgi, un klusumā sēdēt, klusumā ļoti izaicinoši, mums arī bija 7 dienas klusumā, un tas ir tāds, ka tu vienkārši ar tiem saviem, kā tu saki, tās savas domas, tā kā, nu, visu tu vienkārši, trīs dienas tu močīsi sevi, ceturtajā tu esi pārgurs no tās močīšanas, tev iestājās tāds, wow, tāda pateicība par to, kas tu esi, un pateicība laikam, ka iestājasties meditācijās, ir tāds viss kosmiskākais, ka wow, cik forši, ka es esmu, ka es esmu šādi, ka es, kad man sanāk, kad, un tas ir tiešām tāds, bet tās meditācija pieredzes, es teiktu, uzdrošināties, ja jūs dzirdat kaut kur, tur ir aktīvā meditācija, dinamiskā viņas sauc, ja ir rītīgi forši tur to izlēkāties, izpurināties. Ir tīpaši, ja jā, tas sākumā tāds, oi, tu esi iedomājis, ka tikai sēdēt, un tu pasaki, es sēdēt nevaru, ja, tad tā ir atkal tāds veids, kā darīt elpošanu, ja arī Vima Hofa elpošana ir tāda viegla, vai arī tā kas ir tā dziļās elpas, atzimšanas elpa arī. Ļoti interesants, tur iekš sevi izbaudīt ir vienkārši fantastiski, ja, un tad jau tu esi, tā kā saku, tu pagaršo visu kaut ko, un tu saproti, kurā restorānā tev patīk, un tu ej uz to un dari to savai, jo vai arī atrod kaut savu kombināciju, ja. Un tas ir tā ļoti, jā, tur tiešām atzimšanas elpa arī, es atceros, pēc tās pirmās reizes man bija tāds, tu arī es atceros, ka tu biji pirmā, kas šī reiz tāds, jā, kad es arī biju tāds, cilvēki tur kaut ko runā, where are you from, un es tāds, where are you from, kosmos I'm from, jā, tā, ka pilnīgi tāds, Panamā, ja? Vai kur? Tas bija īstenībā Šrilankā pirmo reizi. Es nezināju, es vispār nezināju, kas mēs aizgājām uz tādu jogas workshop, un viņš saka, mums tur pēc tam kaut kāda elpošana. Mēs tā, jā, elpošana, labi pālpos. Un tev ieliek kosmiskā pilnīgā tāda, wow! Un tas, jā, foršs pieredze, tā kā, jā. Te, ja nebaidās, tad ir visādas, jā. Jā, par elpu mēs varam paturpināt, jo, nu, es biju ar tevi pirmo reizi, te pats Siguldā mums notika, pirms tam regulāri brauc, un tad pēc tam arī rekretrītā biju un tā, bet es biju atzimšanas elpu pirmo reizi, man bija mazliet baili, jo tāpēc, ka dzirdēju daudz stāstus, un citi saka, ka viņi kliet, citi raud, citi rāpo, citi tur vēl kaut ko, un tu esi tādā grupā, ar cilvēkiem plus tev tajā grupā ir pazīstamie no Siguldas, un es tā kā, nu, svešais, tad varbūt būtu vienalga, bet tu zini, ka tu pazīsti to cilvēku, un tā, bet es gāju ar tādu pozitīvu sajūtu, jo man tā nedēļa bija bijusi laba, un, nu jā, es ritīgi aizgāju kosmosā, un ļoti interesanta pieredze. Tie, kas nav dzirdējuši, varat pēc tam iegulēt, kas ir atzimšanas elpa, bet tas ir tāds, vienkārši mēs guļam, elpojam, mūsu vada tātad arī cilvēks ar vārdiem. Tā mutī ir elpa, izelpa. Jā, un tu vienkārši elpo, līdz tu noved sevi tādā transa stāvoklī, jā, tā var to nosaukt, un jā, un tad protams, tev ir, jā, tu tā kā savienojies, un tu ar savu, tu tik daudz ko var izdarīt ar savu elpu, kad nav vajadzīgs pat, nezinu, kaut zāles vai vēl kaut kas, ka īstenībā mēs esam tik spēcīgi paši, tikai jāmācās izmantot to ķermeni. Un es esmu tikā bijusi uz tāda instrumenta, kur spēlē nu, tās augstās frekvences, ka tu gulis tāds gultas, ja? Un, jo ir tās, piemēram, tās tibetieši bļotas uz tām sarijas, kur tev saliek virsū, un tev viņas tā kā, nu, tur to skaņu tais, un tu vibrē tā kā. Bet, bet tam viņa tādā next levelā, ja, kā jau Amerikā māk pat uztaisīt, ka next level tibet. Un tāda gulta, tā kā, un tu apgulies, un viņš apakšā spēlē, tev tā kā ērģeli arī ļoti interesanti, tā kā, nu, viņa pa skaņām pieminēja tādas, jā. Bet, nu, jā, tur tāds...
interesants tā pieredze tiešām. Gongi arī, es nezinu, uz gongiem, es biju gongi ļoti arī tāds, Es uz gongiem neesmu, es biju uz traukiem, tiem arī, kur tur. Bet,